Viena Latvija. 118 dziesmu un deju svētku vēstneši. Viena kopīga sajūta. Lepojamies no visas sirds. Visi man dzīve ir saistīta ar dejotājiem, ar dziesmu svētkiem jau no 55. Gada un arī tālāk no visiem pārējiem gadiem. Es esmu, sakot, kā skatītāji, kā palīdze visus šos gadus. Mans dēls dejoja. Tagad viņš pats vada, kaut gan viņš ir modelētājs tehnikums, bet vada daudz deju kolektīvus. Olainē viņam ir kādi 3 bērnu kolektīvi, jauniešu kolektīvus un vidējās paudzes kolektīvus viņam iesar uz dziesmu svētkiem. Un Carnikavā viņam ir vidējā paudze, jaunieši ļoti labi, un viņam ir skolēni. Tie dejo tur. Un tad viņš pats vada dejas un arī piedalās skatēs viņš un visās skatēs arī un vietas ir dabūjuši un viņi liek arī žūrijā iekšā un dziesmu svētkos viņš bija kā nevis kā virsvadītājs, bet palīgs virsvadītājam un no tribīnes palīdzēja visu tur nokārtot un novest. Un tā. Un tagad man ir 5 mās bērni, no kuriem 4 dejo. Lepojamies no visas sirds.